Mūsu raidījuma skatītāja veikalā gribēja nopirkt cukuru. Izstaigājusi veikalu, sieviete apskatīja paciņu pēc paciņas, bet nekād nevarēja atrast uzrakstu. Cukurs ražot no cukurbietēm vai cukurniedrēm. Pavisam nemanot uz cukuru paciņām izzuduši uzraksti no kā saldā viela ražota no cukurbietēm vai cukurniedrēm pārdevējs veikalos arī rausta plecus. Nezin, kā to atšifrēt, it kā esot kaut kādi kodi, kā miglātīts. Tā, kad runa ir par cukurbiešu vai cukurniedru cukuru, mēs nezinām, jo uz paciņas netiek norādīts, vai tas ir cukurbiešu vai cukurniedru cukurs. Ir skaidrs, ka cukuru ražo vai no cukurbietēm vai cukurniedrēm, bet kāda atšķirība, kurš saldāks, labāks, to mēģināsim noskaidrot. Cukurs ir ražots dažādās rūpnīcās, un līdz ar to cukura īpašības arī atšķiras. Atsevišķi tumšā cukura veidi ir iegūstami tikai no cukurniedrēm. Tas nozīmē, ka brūnais cukurs nav tik ļoti attīrīts kā baltais, jo cukura ražošanā ir diezgan sarežģīts tas process, lai iegūtu un izšķīdinātu to cukuru un atdalītu visas pārējās sastāvdaļas, kas ir augā. Un tas process nav tik vienkāršs. Un ja nav tik rūpīga cukura attīrīšana un speciāli vēl saglabā minerālvielas un paliek arī mēlases aromāts, tad cukurs ir brūnāks. Ar savu specifisku garšu un arī īpašībām. Baltais cukurs parasti kūst labāk, un viņš neatstāja varbūt tos cukurgraudiņus tik ļoti. Brūnais viņš dod karameļu toni, citreiz viņš neizkūst tik ļoti, viņš dod citu struktūru, bet tas ir tīri vairāk uz garšu niansēm. Uz to mēs balstamies tieši izmantojot brūno vai balto cukuru. Cukura saldums arī var mainīties mazliet no tā sastāva, kāds ir. Bet baltais cukurs ir mazliet tā kā koncentrētāks. Līdz ar to tad tas būs mazliet saldāks. Jo cukurs tumšāks, jo vērtīgāks, arī dārgāks un nav atšķirība niedru vai biešu cukuru svarīgāka ir apstrāde. Baltā cukura iegūšana ir vienkāršāka, lai saglabātu vērtīgās minerāla vielas, brūnā cukura ražošana ir sarežģītāka, tāpēc arī šis cukurs dārgāks. Cukuram nav jānorāda cukura, noteiksim, izcelsmes, pat nevar pateikt izcelsmes vieta, bet izcelsme no kādām izejvielām šis cukurs ir ražots, jo cukurs ir produkts, kas sastāv no vienas sastāvdaļas. Un, protams, mēs saprotam, ka no cukurbietēm vai no niedrām cukuri. Ja? Līdz ar to tas nav obligāts pasākums, un ja agrāk kāds ir rakstījis, tad tā bija brīvprātīgi norādītā informācija, kas nav pretrunā ar normatīviem aktiem. Ja? Ir arī gadījumi, kad, teiksim, brūnam cukuram speciāli kaut kādu krāsvielu pieliek klāt. Ja? Bet tie tādi reti gadījumi, jo parasti tas ir mazāk attīrīts cukurs. Ja? Jo, nu, teiksim, pirmā frakcija nekad nebūs ļoti balta. Ja? Jo baltāks un smalkāks, tāpat kā sāls, ja? Jo tīrāka ķīmiskā formula attiecīgi ir tam produktam. Ja? Veselībai, kas ir labāk? Nu, veselībai varbūt nav, ir labāk tieši tas, kas ir mazāk attīrīts. Obligāti uz iepakojumu jānorāda izcelsmes valsts, un tad jau var mēģināt saviem spēkiem atšifrēt, no kā cukurs ražots. Eiropā ražo no cukurbietēm, Austrumos un Amerikā no niedrēm. Savukārt ievārījumu cukurs paredzēts tikai ievārījumam, jo pievienota viela, lai ievārījums nav ilgi jāvāra un ātrāk sažēlēt.